Tagad tāda maza meitene. Nē, esmu apakaļ. Nē. Ēst, lai māmots pārsteigu to. Sāp, svāri, svāri, svāri. What the fuck? Kā tur bloķi, blīt, tu bloķi ceļas laika. Tāds cīks pīdrīts, bet tur apmēr smagās mašīnas. Spēl pa pļauku, jā. What the fuck? Filmē! Bļuļs uz diviem ratiem novalē. Bļuļkos palīkumi! Bļuļ! Suka 50 damage! Aiziet! Braud! Edirs nekā nebūs! Nē! Edirs nē! Nē! O, ir! Pa 49%! Ir! Neskrēm! Ko? Tu iztiesi caur mapei mani! What the fuck? Atkal servis! Atkal servis! Uz to pašu, ja ne, tad es varu to pagaidīt. Tu man smago sačikarē. Nav tas pats, ir tālāk beidzot. Tas tiks ir, ne? Tu esi tas pats! Dirst, bļeid, lašāram! Aiņo, es to...